Labdien, preses konferences dalībnieki, žurnālisti, klausītāji, skatītāji. Esiet sveicināti preses konferencē, kurā informēsim par šodien ministru kabineta sēdē izskatītiem jautājumiem un pieņemtiem lēmumiem. Preses konferences organizēsim sekojoši. Sākumā vārds valdības sēdes dalībniekiem, sākot ar ministru prezidentu, pēc tam žurnālistiem būs iespēja uzdot jautājumus. Man ir arī lūgums žurnālistiem. Mums ir tāda informācija, ka izglītības zinātnes ministre varēs uzturēties preses konferencē līdz 14:00. Līdz ar to lūgums sākumā celt rokas žurnālistiem, kuriem ir jautājumi, būs tieši Šuplinskas kundzei. Mēs varēsim, atkarībā no laika, mēs varēsim paņemt 1-2 jautājumus. Liels paldies! Sākam preses konferenci pārts ministru prezidentam Krišānim Kariņam. Paldies! Labdien visiem! Šodien valdības sēdē mēs vairākas liektas lēmām, kas saistās tieši ar COVID-19 pandēmiju Latvijā. Tātad pirmais ir saprotot, ka situācija Latvijā joprojām ir smaga, saslimstība smaga, slimnīcās joprojām ir vērojama krīze. Mēs izlēmām pagarināt ārkārtas situāciju līdz 6. aprīlim. Tas ir pirmais lēmums. Otrs ir, mēs labi apzināmies, ka ir vairāki jauni vīrusi paveidi, kuri pasaulē aizvien vairāk sāk cirkulēt, un mēs izlēmām, ka mums ir jādara viss, lai tomēr palēninātu šī jaunā vīrusa izplatību un ierašanos Latvijā. Līdz ar to mēs pieņemam lēmumu uz ceļošanas ierobežojumiem un faktiski arī uz mūsu ārējās robežas stingrāku kontroli. Tātad, pirmkārt, mēs apturēsim reisus uz un no Lielbritānijas, Īrijas un Portugāles, kuri konstatēt, ka šie te jaunas vīrus paveidi ir jau vairākumā, tātad tas ir jau visparastākais variants tajās valstīs. Šie lipus vīrus veidi daudz lipīgāki, tātad apturot reisus uz šīm valstīm, mēs gribam palēninātšo jauno paveidu ierašanos Latvijā. Otrs, mēs pieņemam lēmumu, ka turpmāk ceļošanai būs jābūt, cilvēkam būs jāspēj uzrādīt nepieciešamību, kāpēc ceļo. Tas mērķis mums ir apturēt tādu, ko varētu saukt par viegluprātīgu ceļošanu vai vienkārši tīro turismu. Šobrīd pasaulē nav droši doties lidojumā. Mēs ne tikai aicinām visus domāt un vēlreiz pārdomāt, vai lidojums ir nepieciešams, bet turpmāk mēs arī prasīsim konkrētu pamatojumu, kāpēc cilvēks uzskata, ka ir tomēr jādodās ceļojumā. Un treškārt, mēs pieņemam lēmumu ierobežot termiņu uzturētāju atļauju, iespēju ierasties Latvijā, un tur arī šiem cilvēkiem būs jāspēj uzrādīt konkrētu iemeslu, apciemot savu nekustamo īpašumu vien. Tas nepietiks, ir jābūt kam citam, kā piemēram darba apstākļi, darbs Latvijas teritorijā. Tad vēl viena joma, kur mēs lēmām, tas skar gan izglītību, gan tirdzniecību, un saprotot, ka šis vīrus, šī pandēmija, ka tas tomēr ir ilgāks laiks, kas tūlīt neatrisināsies, mēs ejam uz drošu vidi. Uz drošu vidi, lai izglītība varētu notikt klātienē, un uz drošu vidi tirdzniecībā, lai veikali varētu strādāt, bet cilvēki viņos nesaslimt un šī slimība neizplatītos. Tātad tieši par veikaliem mēs pieņēmām šodien skaidru lēmumu, ka mēs tie lēmumi kopsumā samazinās pircēju daudzumu veikalos. Tas ir mūsu primārais mērķis, un otrs, mēs pieņēmām lēmumu, ka turpmāk policijai būs iespēja slēgt veikalu līdz 7 dienām, ja tiek konstatēti nopietni pārkāpumi visu ierobežojumu ievērošanā. Un treškārt, kā mēs ilgstoši esam teikuši, mēs meklējam, kā padarīt ierobežojumus saprātīgākus un efektīvākus, un no pirmdienas tad mēs pārtikas veikalos, higiēnas preču veikalos un grāmatnīcās atcelsim to saucamos preču sarakstus vai tas, ko tautā redz, ka šīs te lentītes, kas vien vai otru plauktu šobrīd, nav iespējams nopirkt preces turpmāk. Pārtikas veikalos, higiēnas preču veikalos un grāmatnīcās ar mazāku pircēju skaitu varēs nopirkt to, kas tajā veikalā tiek arī pircējiem piedāvāts.
un par skolām un par izglītību. Mēs labi saprotam, ka nav visiem viegli šīs te attālinātās mācības. Tas ir nopietns izaicinājums ne tikai sadzīviski, bet daudziem arī tīri tehniski. Bet mēs šobrīd tomēr lēmām, ieklausoties mūsu veselības ministrijas ekspertos, ka ir drusku pāragri atsākt mācības klātienē arī pirmai, otrai klasei. Šo lēmumu mēs tad atliekam, bet mēs atsāksim klātienes konsultācijas. Un par, gan par veikaliem tur tālāk varēs skaidrot Vitenberga kungs, mūsu ekonomikas ministrs, par izglītību šo Plinskundes, mūsu izglītības ministri, par tiem ceļošanas ierobežojumiem, tur vispareizāk būtu Rinkeviča kungs, mūsu ārlietu ministrs, kurš šobrīd, diemžēl, nevar piedalīties šajā preses konferencē. Un visbeidzot, es gribētu teikt, ka mēs kā valdība, mēs ļoti labi saprotam cilvēku nogurumu. Mums visiem ir grūti šie laiki, mums visiem gribētos pēc iespējas ātrāk vienkārši atgriezties ikdienas režīmā, bet mums visiem jāsaprot, ka šī slimība neskatās uz mūsu nogurumu, ja kas tas nogurums ir slimībai iespēja tālāk izplatīties. Tas veids, kā mēs varam sev pasargāt, ir turpināt ierobežot savus kontaktus. Faktiski nesatikties ar savējiem, jo tie savējie, diemžēl, var būt visbīstamākie, jo tie cilvēki, kuriem mums ir vistiešāki kontakti, kas nav mūsu mājasēmniecībā, ar kuriem mēs nedalam, kā varētu teikt, vienu leduskapi, tie cilvēki, mēs varam būt viens otram visbīstamāk. Un kā sevi pasargāt, tas pats veids, kas ir visu laiku bijis, ievērot distanci, mazgāt rokas, valkāt sejas maskas, bet neapciemot šobrīd viens otru. Tur izturēsim visi kopā šos laikus. Vakcinēšanas process plāns iet uz priekš. Šo mēnesi mums tagad nāks pirmo reizi tādas drusku lielākas kravas. Virzīsimies uz pūļu imunitāti, bet līdz tam brīdim mums būs, diemžēl, jāsadzīvo ar dažādu veidu neērtībām, bet mēs iesim uz to, lai skolās mēs definētu šo drošo vidu un pakāpeniski tur nonāktu un līdzīgi kā ar veikaliem. Paldies. Paldies ministra prezidentam. Lūdz vārds veselības ministram Danielam Pavļutam. Labdien visiem. Es sākšu ar ziņu par iepriekšējās pašpieteikšanās vietnes manavakcīna.lv darbību. Un uz šo brīdi, šodien, desmitos iedarbinot šo iespēju tīmeklī pašam cilvēkam pieteikties uz vakcinēšanos, šo iespēju ir mēģinājuši izmantot daudz, daudz cilvēku. Uz šo brīdi reģistrāciju vakcīnai ir pabeiguši, cik man ir zināms, aptuveni 3,5 tūkstoši cilvēku. Interesi reģistrēties vakcīnai pēc šīs vietnes saņemto pieprasījumu skaita mēs lēšam uz aptuveni 25 tūkstošiem jau kopš šīs te vietnes iedarbināšanas. Tā kā šī lielā pieprasījuma dēļ radās zināmas grūtības ar autentifikācijas bloku, ar šo vienotās pieteikšanās moduli Latvijas LV autorizācijas mehānismā, tad šobrīd cilvēkiem ir jāuzgaida vēl līdz varēs šo reģistrāciju pabeigt, bet pat ja pietrūks pacietības to darīt, tad noteikti nav nekāda pamata uztraukumam, ka kaut kas varētu tikt nokavēts. Mēs visus interesentus aicinām pirmajās dienās nedrūzmēties un mierīgi pieteikties vēlāk februārī, jo mēs plānojam šo pieteikšanos rindā tādā, ka, lai saka, jauktā secībā pēc nejaušības principa veidot šo rindu katra kalendārā mēneša ietveros. Nu, protams, tie cilvēki, kuriem pienāksies vakcinācija atbilstoši viņa piederībai prioritārajām grupām, šiem cilvēkiem vakcīnas pienāksies pirmām kārtām. Šīs grupas ir daudz un plaši izskanējušas. Tās ir pirmām kārtām mediķi, kuru vakcinēšana vēl nav pabeigta, ilgstošu sociālās aprūpes centru klienti, kas ilgstoši uzturās un darbinieki sociālās aprūpes centros. Tie ir sirmgalvi virs 60 gadu vecuma, tie ir cilvēki ar hroniskām saslimšanām un vesela virkne citu cilvēku, kuri būs prioritāri šajā rindojumā.
Par lemto valdībā vēlos pateikties valdības kolēģiem par ļoti ātru piekrišanu un atbalstu tam, ka Latvija pērk papildus 167 tūkstošus Moderna vakcīnu, par kurām vakar bijām priecīgi ziņot, ka šādas vakcīnas ir izdevies iegūt no citām Eiropas Savienības dalību valstīm, kas ir veikušas pārdali no sava pirmā Moderna vakcīnu pasūtījuma apjoma. Paldies mūsu māsām un brāļiem Eiropas Savienībā par to, ka viņi ir devuši šo iespēju mums atpirkt no viņiem 167 tūkstošus Moderna vakcīnu. Tās mums ļaus saņemt papildus 20 tūkstošus Moderna vakcīnu jau martā, tā mums ir solīts, un šis apjoms būs pilnībā pieejams šī gada, līdz šī gada trešajam ceturksnim ieskaitot. Tātad tajā laikā, kad mums vakcīnas visvairāk ir vajadzīgas. Vēlreiz paldies gan Sandrai Gallinai, kas ir Eiropas komisijas vienotā vakcīna iepirkuma mehānismu vadītāja un veselības ģenerāldirektorāta vadītāja, kas organizē šo procesu, kā arī Zviedrijas veselības ministrei, kura ir uzņēmusies koordinēt šo procesu. Par valdības lemto. Jau visu šo pēdējo divu nedēļu garumā mēs esam daudz diskutējuši par to, kāda būtu pamatota un sabiedrībai arī saprotama ierobežojuma un drošības pasākumu politika pēc 8. Februāra. Tad mēs esam lēmuši pagarināt šo ārkārtas situāciju līdz 6. aprīlim. Mēs esam vakar valdībā izdiskutējuši un pieņēmuši tā dēvēto luksofora modeli, kurš iezīmē veidu, kā Latvija valdība turpmāk var lemt par šo drošības pasākumu pārskatīšanu. Un viens no šiem pamatprincipiem, kas šajā luksofora modelī ir ietverts, ir, ka šādiem lēmumiem par drošības pasākumu pārskatīšanu un mazināšanu ir jābūt atbilstošiem epidemioloģiskai situācijai. Jāsaka, tad, kad šīs diskusijas tika uzsāktas, mums bija iezīmējusies diezgan stabila krītoša saslimstības tendence, pozitīva tendence iepretim tām saslimstības augstākiem punktam, kas mūs skāra pēc gadumies. Un šobrīd mēs diemžēl šonadēļ konstatējam, ka šī situācija ir būtiski mainījusies. Mēs vērojam saslimstības palielinājumu, mēs redzam, ka saslimstības līmenis ļoti augsts, Mūsu rādītāji Eiropas kontekstā ļoti slikti. Mēs esam aptuveni 5. 6. Vietā starp Eiropas valstīm pēc saslimstības rādītāja 14 dienu kopumā. Un mums ir ļoti nopietni jādomā par to, kā motivēt mūsu sabiedrību, turpināt ievērot drošības pasākumus un mazināt kopīgiem spēkiem šo saslimstību. Šajos apstākļos veselības ministrija un epidemiologi bija ļoti, ļoti noraizējušies par to, ka mēs varētu spert kādus soļus, kas varētu izraisīt papildus epidemioloģiskus riskus, papildu pārvietošanos, papildu kontaktēšanos starp cilvēkiem, kas citādi ikdienā nesatiktos. Un tieši tāpēc valdība kopumā ņemot vērā šos apsvērumus ir lēmusi tomēr no nākamās nedēļas neatvērt mācības klātienē jaunākās skolas vecuma bērniem. Tā pašā laikā pasākumi, kas neizraisa tik lielu epidemioloģisku risku, kā piemēram klātienes konsultācijas, ir akceptēts gan no veselības ministrijas, gan no speciālistu viedokļu. Es apsveicu to, ka valdība ir vienojusies par ierobežojumiem ceļošanai. Tajā pašā luksofora dokumentā mēs runājam par to, ka ārējo robežu stiprināšana ir viens no būtiskiem un izšķirošiem soļiem, lai mēs varētu justies drošāki par to, ka šie īpaši lipīgie jaunie vīrusa paveidi no ārzemēm pastiprināt neiekļūst Latvijā. Mēs zinām, ka jau vismaz 7 tādi gadījumi Latvijā ir. Mēs zinām, ka vismaz vienā gadījumā cilvēks, kas ar šādu jaunā vīrusa, britu vīrusa paveidu ir saslimis, ir saslimis vietējās transmisijas rezultātā, nav bijis ārzemēs, nav neesot bijis kontaktā ar no ārzemēm ieceļojušiem cilvēkiem, tātad šis vīrus jau Latvijā pārvietojas. Tātad par robežu nostiprināšanu lēmumi ir pieņemti par gaisa satiksmi, diskusija par to, kādā veidā stiprināt kontroli arī uz sauszemes robežas valdībā nākamnedēļ turpināsies. Tas ir ļoti būtiski, lai mēs visu savu robežu perimetru sargājam, lai šie vīrusi Latvijā nevarētu ienākt.
Un visbeidzot, kas attiecās uz iepirkšanos, tad veikali, protams, ir viena no tām vietām ārpus mājas, ārpus ģimenes, ārpus darba vietas, tāda burbuļa, kurā cilvēks ikdienas satiekās ar vieniem un tiem pašiem cilvēkiem. Iepirkšanās vietas ir tās, kur cilvēki dodās un satiek citus cilvēkus, gadījumu raksturu, kurus citādi viņi nesastaptu. Tas ir risks gan pašiem veikalu apmeklētājiem, gan veikalu darbiniekiem. Tādēļ mēs apsveicam ekonomikas ministrijas paveikto darbu, strādājot kopā ar nozari pie drošas tirdzniecības koncepta. Es atbalstu šādu koncepta ieviešanu un izmēģināšanu, ja pilotēšanu veikalos no nākamās nedēļas un novēlu tirgotājiem veiksmi šīs jaunās papildus stingrākās drošības prasības ieviešot. Tā pašā laikā es arī valdībā paudu viedokli, ka šie līdzinējie ierobežojumi, preču sortimenta ierobežojumi tajos veikalos, kas tirgo higiēnas un pārtikas preces vairumā, kā arī grāmatveikali, ka šie ierobežojumi tomēr būtu atceļami ar nobīdi. Proti vispirms būtu ieviešams šīs papildu drošības prasības un tikai vismaz ar nedēļas nobīdi, kad mēs redzam, ka cilvēku plūsma veikalā ir samazinājusies, tad būtu noņemamas šīs tā dēvētās lentas. Valdība lēma citādi, es aicinu sabiedrību būt piesardzīgiem, aicinu tagad, kad šīs lentas nākamās nedēļas sākumā tiks noņemtas, nedoties lielā skaitā uz veikaliem, būt pēc iespējas pacietīgiem un ar visu izpratni par to, ka ir sakrājušās vaidzības, pēc iespējas neradīt jaunas saslimšanas riskus sev un veikalu darbiniekiem un saviem tuviniekiem. Paldies. Paldies, lūdzu vārds izglītības zinātnes ministrē Ilgai Šuplinskai. Labdien! Izglītības un zinātnes ministrija visu laiku ir iestājusies par nelieliem soļiem, bet tomēr pakāpeniskiem, lai atgrieztos klātienē. Un tāpēc arī otrdien parādījās, jāsaka, šis cerības stars par to, ka arī pirmā un otrā klase visā Latvijas teritorijā varētu būt klātienes mācībās. Bet, kā mēs redzējām, statistika nebija labvēlīga un epidemiologi bija kategoriski pret šādu rīcību. Un es varu teikt tikai to, ka iespējams pats svarīgākais visā šai procesā, kas ilgs arī līdz 6. aprīlim, ir pilnīgi katra sabiedrības locekļa līdzatbildība. Un šai brīdī, ja mēs patiešām vēlamies, lai klātienes process atsāktos, un es ticu, ka lielākā daļa no mums to patiešām vēlas, tad drošības pasākumi, kas ir iekļauts šobrīd jau un kas šajā brīdī ir svarīgi katram no mums, patiešām ir arī jāievēro. Bet mēs ļoti labi apzināmies, ka sociālā spriedze, psihoemocionālais noskaņojums ir krasi pasliktinājies. Un tāpēc tas, no kā mēs patiešām šoreiz neatkāpāmies, ir individuālā konsultācija. Individuālā konsultācija visās vecuma grupās, pirmkārt tiem, kam ir grūtības mācībās, otrām kārtām tiem, kam ir problēmas ar tehnoloģisko nodrošinājumu, un trešām kārtām tiem, kam ir vajadzīgs psiholoģisks atbalsts. Vēršu uzmanību, ka individuālās konsultācijas ir atļauts arī visu izglītības līmeņu programmu beidzējiem. Runa ir par vispār izglītojošo skolu, par profesionālo skolu un arī par augstākās izglītības programmām. Te pašā laikā sadarbībā ar Veselības ministriju mēs precizēsim reģionālo pieju un jau otrdien valdībā piedāvāsim savu skatījumu uz klātienes mācību atjaunošanu tur, tajos novados, kur epidemiologi redzēs, ka šī situācija ir gan droša. Un, protams, Veselības ministrija un epidemiologi uzreiz var teikt, ka tā nav gan droša ne vienā vietā Latvijā, bet tomēr ir statistika, un šeit mēs noteikti vērosim arī, kāda ir vidējā statistika, un ņemot vairāk jau augustā ir izstrādāt šīs rekomendācijas, kā rīkoties katrai skolai, ļoti ceram uz šo reģionalitātes pieeju. Un otra lieta, jau otrdien sniegsim valdībā arī papildus atbalstu, kas būs tieši skolotāja un atbalsta personāla papildus konsultācija apmaksai. Tāpēc šobrīd patiešām ļoti atvainojos katram, kas pirmajai, otrajai klasei jau bija gatavs klātienē un ticu un ceru, ka skolu direktori to bija paspējuši izdarīt. Tomēr vēl pārbaudām savu digitālo pratību, mēģinām būt iecietīgi, saprotoši, atbalstoši viens otram.
Lielas paldies. Atgādinu, ka izglītības zinātnes ministre šajā preses konferencē varēs uzturēties līdz apmēram 2:00. Līdz ar to es lēšu, ka tas varētu būt viens jautājums, ko varēs viņai uzdot. Un tad pat atgādinu kolēģiem, žurnālistiem, kad aicinu celt rokas un vai arī iesūtīt jautājumus tērzētavā. Un lūdzu vārds ekonomikas ministram Jānim Vitenbergam. Paldies, sveiki visiem, kad šodien valdība atbalstīja ekonomikas ministrijas un nozares kopīgi izstrādāt to drošu tirdzniecības konceptu. Ja, tad pie šī koncepta esam strādājuši jau ilgāku laiku, un tas mērķis ir radīt apstākļus, kas būtu droši gan veikala apmeklētājiem, gan veikala darbiniekiem. Un, nu, tas mērķis ir, lai visi mūsu tirdzniecības uzņēmumi, tirdzniecības vietas spētu tādā ilgtermiņā strādāt visas. Ja, un, ir bijuši daudz dažādas diskusijas, un ir panācis šis kompromisa variants, par ko šodien arī valdība lēma, respektīvi ejot epidemiologu ieteikumus atvērt šo modeli ieviest pakāpeniski, ja sākumā to nocitēt uz tirdzniecības vietām, kas jau strādā šobrīd. Ja, tā kā papildus stingrāki ierobežojumi, skaidrāk izkontrolējami ierobežojumi, ja, bet ir tā iespēja iegādāties visu preču sortimentu, kas nav bijis līdz šim. Un šis preču saraksta modelis ir darbojies jau vairāk kā 7 nedēļas, un es domāju, viss ir viens prāts, ka šis ir laiks, kad ir nepieciešams šo modeli aizstāt, un to mēs esam panākuši arī vienošanos, ka ir 3 veikalu grupas, grāmatnīcas, higiēnas preču veikalu un pārtikas tirdzniecības vietas, kuros vairs netiks preces tirgots pēc šī saraksta, bet būs iegādājums viss sortiments. Un svarīgi, ka arī tika šīs iespējams, tās preces, kas ir iespējams iegādāties šie preču saraksti, ir paplašināti ar dūmu detektoriem, sēklām, stādiem, substrātiem, mēslošanas līdzekļiem, elektropreču aksesuāriem, ja, un līdzekļiem dezinfekcijai. Tad operatīvā vadības grupa ir lēmus un pārskatījusi arī tās vajadzības, kas ir parādījušās īpaši varbūt nākot pavasarim, kad ir nepieciešams veikt šos dārus darbus, ja tad arī šāds uzlabojums specializētos veikalos, saimniecības preču veikalos, šīs preces būs iespējams iegādāties. Ja, tā ka no tādām varbūt papildus normām, kas stāsies spēkā no 8. februāra, var minēt, ka nu, veikaliem būs jāuzraug šīs plūsmu kontroles ne tikai pašā veiklā, bet arī ārpus tā, lai neveidotos burznes un cilvēku drūzmēšanās. Tāpat ir ļoti svarīgi, ka veikaliem būs jānozīmē konkrēts cilvēks, kurš ir atbildīgs par šo veikalā esošo cilvēku skaitu, ja, jo cilvēku skaits arī ir, šī norma ir palielināta, iepriekš tie bija 15 kvadrātmetri uz vienu cilvēku, ja tad pēc šīs izmaiņas tie ir 25 kvadrātmetri, tātad cilvēki veikalā varēs atrasties mazāk, un veikalniekiem ir jādiliģē cilvēks, kurš spēs policijas darbiniekam arī izstāstīt, cik konkrētajā brīdī veikalā ir cilvēki, pēc kādas metodas šis skaits ir noteikts, un nu, papildus pilnvars arī policijai, kad ja būs skaidrība par to, kad netiek ievērots visas nepieciešamās normas, līdz 7 dienām ir iespēja arī šo veikalu slēgt, ja, jo vēl aizvien tiek saņemt arī informāciju par to, kad veikalos ir normas, kas netiek ievērots. Un tādēļ arī es aicināšu visus no pirmdienas, kad stāsies spēkā šie jaunie ierobežojumi un mainīsies šis modelis, kad cilvēkiem būs iespēja iegādāties preces, kuras ilgstoši nav bijušas iespēja iegādāties, ja tad izturēties atbildīgi, ja, jo ja mēs būsim atbildīgi gan veikali, kas izturēsies atbildīgi, gan arī paši cilvēki, ja tad nu, es domāju, ka šis iespēja iegādāties visu ko gribam, nekur nepazudīs un arī būs pamata tādam pozitīvam scenārijam, kas samazināsies saslimstību un mums būs iespēja iet un ar kolēģiem runāt, lai tad arī varētu papildināt šo veikalu sarakstu, kas var atsākt darbību, jo tāds ir tas mērķis, kad tādos drošos apstākļos strādājam ilgtermiņā un strādā visu. Tā kā paldies, kolēģi! Paldies. Sākam jautājumu un atbildu sesiju. Aicinājums pieturēties pie principa vienā reizē viens jautājums un lūgums skaidri adresēt, kam jūs uzdodat savu jautājumu. Un tad lūdzu sākam ar Māri no LTV. Paldies jautājumu Šuplinskas kundzei, vai jūsuprāt, jūs neesat vēl vairāk mazinājis iedzīvotāju uzticību valdībai, ņemot vairāk otrdien paziņojāt, ka mazie skolēni atsāks mācības klātienē, vēl aizvakar par to rīkojāt preses konferenci, bet tagad 3 dienas iepriekš pasakat, ka tomēr ne.
Jā, paldies par jautājumu, un ja tas būtu tikai manos spēkos, tad es nevienā brīdī neatkārtos no šīs pozīcijas. Diemžēl sabiedrības uzvedību es nespēju ietekmēt, un arī kopējie epidemioloģiskie rādītāji šajās dienās nevis samazinājās, bet auga. Vēl viena piebilde, īstenībā šo lēmumu pieņemšanu ietekmē arī sabiedrības noskaņojums. Jo tikpat daudz, cik bija, jāsaka, atsaucības par to, ka pilns laiks klātienē var notikt, tikpat daudz es saņēmu arī šos te, jāsaka, brīdinājumus, biedinājumus un visādā citādā ziņā ļoti dairunīgas ziņas par to, ka tas ir pāragri. Lielas paldies šajā brīdī. Sakam lielu paldies Izglītības zinātnes ministrei, kura dodās uz savu pasākumu. Turpinām preses konferenci. Un lūdzu vārds Ilzē no LSN. Sveiki, nu man bija jautājums Izglītības ministrija arī par to pašu, varbūt ar premjers varbūt varētu nokomentēt. Tomēr jau otrdien jau Latvija bija šajā tumši sarkanajā sarakstā un jau tobrīd bija zināms, ka situācija neko labāk nav kļuvusi. Varbūt pirms lemt par skolu atvēršanu, varbūt ir jānosaka kaut kādu kritēriju pie tādas zaļās, sarkanās vai kādas vēl gaismas mēs param tādus un tādus soļus. Paldies! Paldies jums, un jebkurā gadījumā mēs to saucamo luksuforu esam apstiprinājuši, ko veselības ministrija piedāvājas. Bet kas mums visiem jāsaprot, ka situācija faktiski ļoti dinamiska, un viņi izrādās, ka viņi nestabīla. Tātad bija skaidri divu nedēļu posms, kad saslimstība, jauna saslimstības skaitļi samazinājās, kas lika prognozēt, ka nu, ātrāk nekā lēnāk mēs varētu atkal sasniegt šo gaidīto skaitu 200 līdz 100 tūkstoši, un tad tā gaisotnē lēma, vai tādos apstākļos varētu vai nevarētu, teiksim, kādas, piemēram, mazākās klasītes, jau pavisam citā drošā vidē, kur ir distances, maskas, roku higiēna un telpu vēdināšanas nosacījumi ļoti skaidri, vai varētu ļaut vai neļaut. Un tad, kad mēs to runājām, skaidri rādīja, un arī veselības ministrijas eksperti uzskatīja, ka varētu tajā virzienā iet, bet tad izrādās, kad skaidri izmainījās, un mēs sekojam saviem ekspertiem, un tomēr to lēmumu nepieņēmām. Mēs kā valdības politiķi saprot, ka mums ir, un faktiski visiem mums ir jābūt diezgan ar atvērtām acīm, mēs nevaram kas saka, ignorēt faktus, kādi viņi ir, ka šī saslimstība tomēr, diemžēl, neiet nekur prom tik ātri, un tāpēc mēs to jautājumu esam atlikuši, bet mūsu veselības un izglītības eksperti turpinās darbu, pie tā arī definējot, pie kādiem apstākļiem, kādā veidā varētu tajā virzienā iet. Tātad mēs, kā valdība, sekojam līdz faktiskiem notikumiem, tātad faktiskiem saslimšanas rādītājiem. Un ja viņi bija ļoti skaidri iezīmējušies uz leju, tad tagad tā tendence izrādās ir izmainījusies un, diemžēl, ne uz labo pusi. Paldies, es saprotu, ka veselības ministram arī ir piebilstams komentārs. Jā, paldies. Nu, mēs ļoti labi saprotam to, ka šāda valdības nostājas maiņa ar divu dienu atstarpi ir sarežģīta situācija, tā mulsina un izraisa dažādas viedokļas sabiedrībā. Mēs ļoti labi saprotam, ka tas ir nepatīkami. Tā pašā laikā mums kā valdībai kopīgi lemjot par atbildīgu šo te krīzes vadības politiku, ir jāņem vērā tā informācija, kas nonāk mūsu rīcībā. Un patiešām pēdējās Nu, jau pāris nedēļas, pirms šīs nedēļas, bija vērojama diezgan stabila lēna, bet stabila tendence, kur bija vērojama saslimstības mazināšanās. Diemžēl tas ir mainījies. Un ja vēl otrdien bija tikai faktiski vienas dienas dati, tad jau vakar diskutējot valdībā, epidemiologi pārliecinoši mums skaidroja to, ka šī saslimstības tendence ir pagriezusies pretējā virzienā uz pieaugumu. Tāpat arī mums bija informācija no iedzīvotāju pārvietošanās aktivitātes pētniekiem, ka
janvāra 3. un 4. nedēļā ir bijis vērojams būtisks iedzīvotāju pārvietošanās, ekonomiskās un saziņas aktivitātes pieaugums. Un šī saslimstības pieaugums ir diezgan neizbēgams un loģisks atspoguļojums šādai lielākai iedzīvotāju aktivitātei. Acīm redzot, iedzīvotāji kontaktējas vairāk nekā gada pirmajās nedēļās. Kaut kas ir mainījies uzvedība. Un šī saslimstības rādītāja to atspoguļo. Šādā situācijā valdībai ir pienākums rīkoties atbildīgi. Mums nav tiesību palielināt epidemioloģiskos riskus tajā brīdī, kad situācija jau tā pasliktinās. Mēs zinām, tāpat arī mūsu rīcībā ir nākuši jauni dati par to, ka saslimstība to pedagogu vidū, kuri ir strādājuši līdz šim konkrēti pirmsskolas izglītības iestādēs, šī saslimstība ļoti augsta, tie rādītāji ir pat salīdzināmi ar tādu riskantu profesiju pārstāvjiem kā mediķi. Tas raisa jautājums par to, kad šos pedagogus varētu vakcinēt, par to mēs diskutēsim bez šaubām. Mums valdībā ir paredzēts nākamnedēļ spriest par šo te vakcinācijas rindas sarakstu. Bet tāpat arī mums jāņem vērā tā informācija, kur mēs saņemam no citām valstīm, ka ir novērojams, piemēram, Izraēlā, ka pastiprināti slimo bērni, kas apmeklē skolu. Vai tas ir saistāms ar to vispār zināmo faktu, ka Izraēlā arī plaši izplatās šie jaunie vīrusu paveidi, kas ir ievesti no citām valstīm, no kuriem mēs tik ļoti baidāmies? Mēs nedrīkstam radīt šādu situāciju. Ja saslimstības līkne raujas augšup, tad veselām skolēnu grupām būt skolās un pedagogiem ar viņiem būt ikdienā kopā slēgtās telpās, tas ir augsts risks. Tā kā lūdzam piedot un nevainot arī izglītības ministri vienu pašu par šo te situācijas maiņu, veselības ministrijas nostāja arī ir šonadēļ mainījusies, mums ir jāreģēs situācijas izmaiņām un jārīkojas atbildīgi. Paldies. Paldies, lūdzu vārds Ingai no Jelgavniekiem. Jā, paldies, man būs, tas droši vien adresēts Vitenberga kungam jautājumi. Saistībā šo te lēmumu maiņu pēdējā brīdī attiecībai uz skolām, skolu ēdinātāji ir atsaukuši jau šobrīd darbinieks no dīkstāvēm, ir iepirkt un pasūtīt produktu vai kaut kā ir domāts, kā to kompensēt. Un nedaudz precizējuši jautājums par šiem sēklu atļaujām, ja veiklā, teiksim, ir 5% sēklas no visa kopējā preču apjoma, tas nozīmē, ka pārējā veikalā būs atkal lentas. Paldies! Jā, paldies, tad, kas attiec skolē ēdinātājiem, tad šie uzņēmumi, es zinu, ka jau šobrīd ir pieteikušies un dabūjuši, saņēmuši šo apgrozāmo līdzekļu atbalstu un šāda iespēja viņiem arī būs turpmāk, jo Vits jau šodien sāk pieņemt šos pieteikumus, lai uzņēmumi par janvāru varētu saņemt jau šo atbalstu un tieši šie uzņēmumi, es zinu, ka bija arī pieteikušies un atbalstu saņēmuši un, protams, kad Viņi bija gatavi, viņi ļoti, ļoti gaidīja šo, bet tā situācija ir tāda, kā šodien arī lēma. Un ceturnais, otrs jautājums bija? Otrs jautājums, Inga. Tas bija par sēklām, es saprotu. Tas bija otrs jautājums, bija par sēklām. Jā, par šo grupu arī ir bijusi ilgstoša diskusija, un tā nepieciešamība pieaugs vēl vairāk tojoties pavasarim, bet ir virkni darbi, kas jau ir jāuzsāk šobrīd, tādēļ mēs nevaram nesēt un nestādīt, jo tad gluži vienkārši nebūs ko novākt. Ja, un ir svarīgi, ka būs tāda iespēja iegādāties, bet šeit nav nekāda procentuāla prasība, ja tad tie paši veikali, kas strādā šobrīd, kas tirgo šādas preces, to varēs arī darīt, ja, kad uz šiem veikaliem neatiecās kā ko minēja augstāk jau par grāmatnīcām, pārtikas veikaliem, higiēnas preču veikaliem. Tā kā ir svarīgi, ka šīs iespējas un šos produktus iespēja iegādāties būs, bet tas nepavērs iespēju atvērt jaunas veikals. Paldies. Ejam tālāk lūdzu vārds jautājumam Sanitai no Delfiem. Labdien! Man būs jautājums par ceļošanas ierobežojumiem. Es nezinu, vai var atbildēt vēstnieks ministrs vai ministra prezidents. Šonadēļ Pirē Vašuko kungs teica, ka principā sekvenēti ir 109 vai 96 tie vīrusa, nu, kā saka, paraugi, un atklāti divi gadījumi. Tad es saprotu, ka mēs vispār visus gadījumus, kas ir, nemaz nepārbaudām, līdz ar to mēs faktiski īsti nezinām, cik mums ir tie gadījumi varētu būt. Un tad mans jautājums, ja ministrs veselības saka, ka līkne raujas augšup, nu, kā jūs pat teicāt, kāpēc ceļošanas ierobežojumi ir tikai divām nedēļām? Paldies. Lūdzu vārds Pauļotu kungam.
Attiecībā uz šo sekvenēšanas aspektu varu paskaidrot, nebūdams nekādā veidā zinātnieks, ka mums pilnīgi noteikti nav Latvijā tādas sekvenēšanas jaudas, lai varētu pārbaudīt visus vidēji 12 tūkstošus šo PCR testu dienā, kas tiek veikti. Mēs tādā ziņā zinātnieki izvēlas pēc zināmā pazīmēm, pēc anomālijām, ko viņi novēro šajos testu rezultātos, testus, kurus attiecīgi sekvenēt, lai pārliecinātos, vai tie varētu būt šie te jaunā paveidi tur, B1117 vai kura veida vīruss, ja, kas ir iebraucis no ārzemēm. Tā kā, bet šī jauda mums Latvijā, jāsaka, ir salīdzinoši labā līmenī, iepritim, piemēram, kaimiņu valstīm, Lietuvai, kur, piemēram, savus šos te Britu paveidu gadījumus ir konstatējis sūtot paraugus uz ārzemēm. Latvijā šī jauda, piemēram, ir uz vietas, tā kā mēs arī to turpināsim palielināt un sekot situācijai. Attiecīgi pasākumi arī mums attiecīgajā šī darba grupā par laboratoriju jaudām un testēšanu šī saruna notiek. Kas attiecās uz divām nedēļām, tad tas acīm redzot laika periods, lai novērotu, kā attīstās situācija, un, protams, šī varētu nebūt pēdējā reize, kad par jautājumiem, kas ir saistīti ar pārvietošanos pāri robežām, tiek skatīti. Kā jau minēju savā sākotnējā uzrunā šeit preses konferencē, mēs nākam nedēļu mums valdībā jāturpina runāt par kontrolas pasākumiem uz robežas, ne tikai attiecībā uz gaisa satiksmi, bet attiecībā arī uz sauzemes robežām. Šis jautājums šodien palika līdz galam neizskatīts. Lielas paldies, Sanita, aicinājums arī sazināties ar atbildīgām institūcijām un ārlietu un satiksmes ministrijām, kuras varēs noteikti precīzāk izstāstīt. Un ejam tālāk, lūdzu vārds Jorenam no TVNet. Labdien, paldies. Man arī jautājums par ierobežojumiem. Minējāt, ka tiks apturēti avio lidojumi no Lielbritānijas, Īrijas un Portugāles. Jaunajiem variantiem izplatoties, pēc kādiem kritērijiem tiks lemts, no kurām vēl valstīm apstādināt pārvadājumus pasažieru. Paldies. Es vai šeit veselības ministrs varētu atbildēt? Es pavisam īsi atbildēšu, ka šīs valstis mēs nosakām pēc starptautiskas statistikas, kāda ir saslimstības rādītāja, kāda ir arī šo jauno vīrusu paveidu izplatība, līdz ar ko mainoties šai starptautiskajai statistikai sadarbībā ar ārlietu ministriju, ar satiksmes ministriju, šīs rekomendācijas tiks sagatavotas. Es paldies un lūdzu vārds jautājumam Oļegam no Latvijas Radio 4. Labdien, man ir jautājums Pavļuta kungam. Pēc jūsu vārdiem lielākā nekā Eiropa mirstība no COVID-19 ir saistīta to starp ar ilgstošu nepietiekamu finansējumu veselības nozarī. Nu, labi, mēs tur, kur mēs esam, bet man ir jautājums, ko darīt tagad? Vai ir plānoti kaut kādi soļi situācijas ar mirstību uzlabošanai? Viss pasākumu kompleks gan iepriekš, gan arī kopš manas stāšanās amatā, kas ir saistīts ar saslimstības mazināšanu un arī slimnīcu kapacitātes palielināšanu ir vērsts tieši uz šo mērķi. Ir slimnīcās veikt vesela virkni dažādu pasākumu, lai pirmkārt novērstu vienu no problēmu jautājumiem, kas ir ka saslimšana slimnīcās, kad cilvēki nonāk slimnīcās un ar citām diagnozēm un pēc tam vēl izrādās, ka viņi ir saslimuši ar COVID-19. Bet konkrēti nākamajā nedēļā mēs esam iecerējuši arī valdībā skatīt ziņojumu un papildu lūgumu pēc resursiem slimnīcām tieši intensīvās terapijas gultu un aprīkojuma un medikamentu iegādei, lai sagatavotu gan kliniskās universitātes slimnīcas, gan reģionālās slimnīcas, gan citas stacionāras varbūtējiem trešiem vilnim. Šādu finansējumu pieprasījumu mēs diskutējam, tas tiek gatavots izskatīšanai valdībā ar Finanšu ministriju, un mēs ceram nākam nedēļu, ka šāds papildu resursu piešķīrums pamatots un izdiskutēts varētu tikt arī lemts. Tas ļautu mums sagatavoties tai situācijai, ja saslimstība Latvijā strauji pieaugt. Paralēli, kā jūs droši vien visi zināt, tagad līdz ar janvāra algām daudzi Latvijas mediķi, patiesībā sakot, visām ārstniecības personām, visām kategorijām, būtu jāsāk saņemt pieaugušas
algas. Tad pamatalgām būtu jāpieaug par 25% caurmērā. Īpaši tas attiecās uz medmāsām un medmāsu palīgiem. Tad šīs ir tās, nu, tas ir vēl viens solis, kas ir vērsts uz to, lai mediķi būtu labāk atalgoti, lai viņiem nebūtu jāstrādā vairākās darba vietās un lai plānot labāk noslodzes. Un visbeidzot, paralēli mēs arī strādājam pie slimnīcu līmeņošanas modeļa, kur arī plānojam vistuvākā laikā diskutēt valdībā, iespējams kopsakarā ar finansējumu pieprasījumu intensīvās terapijas jaudu palielināšanai, un vienlaikus arī strādājam pie jaunā ārstniecības personu atalgojuma modeļa, kurš ir nu jau pašā nozarei akceptēts šo nodeļu trešdien. Nozares galvenais konsultatīvais formāts, strateģiskā padome, ir devusi zaļo gaismu šim te jaunajam algu modelim, kurš ir izstrādāts Ilzes Viņķeles vadībā visu pagājušā gada garumā, un kurš liks pamatu tam, lai ārstu, medmāsu un sanitāru atalgojums slimnīcās būtu caurspīdīgs, pamatots, loģisks un sekmētu to, ka šie cilvēki arī nākotnē redz atalgojumu pieaugumu un būtu motivēti pilnvērtīgi strādāt vienā darba vietā. Paldies. Paldies, lūdzvārds jautājumam Ievai no TV3. Sveiki, man būs jautājums attiecībā par ceļošanu un droši vien visticamāk adresēts tad premjeram. Sakiet lūdzu, kā tiks pārbaudīts, kontrolēts tas, cik šis pamatojums izceļošanai vai ieceļošanai Latvijā ir patiesis vai tiešām pamatots, jo mēs redzējām, ka ir aizliegti šie maznozīmīgie ceļojumi uz Latviju un ārpus Latvijas. Paldies! Paldies jums par jautājumu, bet specifiskāk tas būtu adresējams satiksmes ministram un ārlietu ministram. Paldies, un lūdzu vārds Mārim no LTV. Paldies, man jautājums Vitenberga kungam. Kā jūs attaisnojat šo konkurences nevienlīdzību un atšķirīgu attieksmi pret veikaliem, ka tikai tie, kuriem 70% preču ir pārtika vai higiēnas preces var tirgot visu, bet, piemēram, būvniecības un drēbju veikala klātienē var tirgot tikai šo preču sarakstu. Vai jūs prātu nesanāk, ka šāda kārtība ļoti izdevīga lielveikaliem Rimi un Maksimā? Paldies. Tad šī situācija, protams, nav tāda, kas apmierina mūs kā ministriju un visu komersants. Un, ja skatāmies un analizējam Eiropas Savienības to praksi, kā viņi šobrīd veica ierobežojums veikalu uzraudzībai, tad ir divi modeļi, ir šis preču saraksts un ir šie pārtikas veikali, jeb arī primārie veikali, kas strādā un ir tikai pāris valsts, kuros nav nekāda ierobežojuma, var strādāt visu tirdzniecību, bet diemžēl nu, vai par laimtām valstīm, ja, ka viņas ir ievērojami labākā pozīcijā saslimstības radītājos nekā mēs. Ja, un tad šajā gadījumā mums, protams, gribētos, ka var strādāt un atsākt darbu pie šī koncepta visi tirgotāji, taču nu, skatoties tos saslimstības datus, kad šobrīd nu, tas būtu pārāk liels risks, un mēs esam tiešām aicinājuši cilvēkus arī pirms tam, nu, kad izturamies atbildīgi, un ja tā situācija uzlabosies, tad tuvāko nedēļu laikā varēsim nākt un iniciēt arī pāriem veikliem uzsākt darbību, tam būs pamats. Paldies! Paldies, un tad presa konferences mēs varētu noslēgt arī... Man ir vēl jautājumi. Jā, lūdzu. Vēl divi jautājumi Kariņa kungam par lietām, kas vēl neizskanēja. Pirmkārt, komandanta stunda. Kas notiek ar šo vai pārtiks turpināt? Paldies par mājasēdi. Mēs diskusijas izvērsīsim nākamnedēļ. Bet šobrīd kādēļ par to nevarējāt vienoties šonedēļ? Paldies par jautājumu. Mēs šonedēļ izlēmām vai pielēmām to, kas jau ilgstoši ir runāts. Proti, kas būtu darāms, lai Latviju labāk pasargātu no jauna vīrusa paveida izplatīšanās, tātad kā mēs varam kavēt šo vīrusu, tad tur ir ceļošana šie dažādie jautājumi. Un ilgstoši strādāts pie tā, kā mēs ilgākā termiņā varētu pat pandēmijas apstākļos virzīties uz to, ka veikali tomēr strādā, bet drošos citos kontrolētos apstākļos un skola varētu ar laiku atsākties arī plašāk klātienē atkal drošos apstākļos. Tas ir bijis mūsu uzsvars. Nākamnedēļ mēs lemsim, mēs vērtēsim, ko
tālāk ar mājasēdi vai, teiksim, kādā veidā varbūt tur pārkārtot vienu otru ierobežojumu, bet tas uzmanība tagad ir bijis uz šīm citām lietām. Paldies. Paldies, saprotu, ka papildus komentārs ir veselības ministram. Jā, papildinot ministru prezidenta teikto, jau vienā no iepriekšējām atbildēm izskanēja, ka mēs neesam vēl šodien pabeiguši diskusiju par to, kādā veidā būtu organizējams papildus stingrākas pārvietošanās kontrole arī uz sauszemes robežām. Domāju, varam iedomāties, ka tas prasīs kaut kādus policijas robežas sardzes un varbūt arī citu dienestu spēku pārkārtojumus. Tieši tāpat, lai mēs varētu justies droši, ka būsim pasargāti no šiem jauno vīrusu paveidu ieviešanas un izplatības Latvijā, saprotot, ka viņi jau tepat sabiedrībā jau cirkulē tā dēvētajā vietējā lokālajā transmisijā, tad ir ļoti būtiski arī palielināt valsts policijas un pašvaldību policijas veselības inspekcijas kopdarbu, kontrolējot pašizolācijas ievērošanu, kontrolējot karantīnas saslimušo ievērošanu, un arī šeit būs vajadzīgs papildus drošības struktūru resursi. Šai sakarā mēs šodien nepabeidzām šo sarunu par to, kā šie resursi būtu optimāli organizējami un vai, teiksim, kurš no šiem būtu augstākā prioritāte. Tāpēc tas ir skatāms kopsakarā ar maisēdēm nedēļas nogalēs, un par to mēs turpināsim diskusiju nākamnedēļ. Liels paldies, un lūdzu vārds Ilzē no LSM. Man ir vēl jautājums Vitenberga kungam par premjera uzdevumu izstrādāt kritērijus epidemioloģiski drošai darbībai, skaistuma kopšanas nozarei. Šis te rīkojums tika izdots, es saprotu, pagājušajā nedēļā un atbild, un šie te priekšlikumu bija jāsniedz nedēļas laikā, es atvainojos, tas bija nevis ekonomikas ministrijai, bet veselības ministrijai. Tas būs veselības ministram. Paldies. Es nezinu jautājumu, jo es tad piedodīt neklausījos, jo tas nebija adresēts man. Ilz, var lūdzu atkārtot jautājumu? Premjeras pagājušā nedēļa izdeva rezolūciju un uzdeva veselības ministrijai sadarbībā skaistuma kopšanas nozari izstrādāt kritērijas epidemioloģiskas drošai darbībai ilgtermiņā, un šie te priešlikumi bija jāiesniedz nedēļas laikā. Tik tālu jūs esat ar šiem te priešlikumiem. Paldies. Šie priekšlikumi tiks iesniegti pie šiem priekšlikumiem sadarbībā ar skaistumkopšanas nozara, ar tās pārstāvjiem un organizācijām veselības ministrijas speciālisti ir strādājuši, atbilstoši ministra prezidenta dotiem uzdevumam. Mēs esam definējuši attiecīgos nosacījumus un dialogs turpinās, tā kā šie priekšlikumi tiks noformulēti un nosūtīti. Jāsaka, skaistums kopšanas nozare nav vienīgā un arī neatkarīgi no premjera rezolūcijas mēs strādājam arī ar citām nozarēm. Lielu interesi par saprast, kāda varētu būt nākotnē, mums pasīkroja nākotnē pie atbilstošiem saslimstības rādītājiem, samazinātiem saslimstības rādītājiem. Kā varētu darboties, piemēram, sports, ja, kā varētu risināt sporta komandu darbību un virkni citu arī nozaru interesēs par līdzīgiem jautājumiem, kas varētu būt. Piemēram, ja tirdzniecībā šobrīd ir šis drošas tirdzniecības koncepts, pie kura nozara ir strādājusi, tieši tāpat mēs pēc analoģijas varētu runāt par nepieciešamību kopā ar nozarēm definēt epidemioloģiski pamatotus, drošas skaistumkopšanas, kā jautājumā bija ietverts, droša sporta un tam līdzīgs jautājums. Ja. Tikai tik, cik mūsu speciālistiem būs nu, kapacitātes, ja spējas, tik mēs centīsimies ar nozarēm kopā ar citām ministrijām, ar ieinteresētajām nozaru ministrijām strādāt pie šādiem drošas darbošanās algoritmiem. Es paldies. Šobrīd izstāstu, ka uz visiem žurnālistu jautājumiem esam atbildējuši. Līdz ar to šai brīdī saku paldies preses konferences dalībniekiem, žurnālistiem, klausītājiem, skatītājiem, kā arī kolēģiem no valsts kancelēs, kur palīdzēja šo preses konferences norunzēt. Līdz ar to paziņoju, ka preses konferences noslēdzam. Visu labu. Līdz nākamajai reizei.